Goodbye, bračka. Svētki beigušies, radi apsveikti, taču ar tuviniekiem ārzemēs gribas sazināties visu laiku, nevis tikai svētkos. Tāpēc izvēlies zemcenu operatoru. AMIGO ir nemainīgi zemes cenas zvaniem uz ārzemēm visu cauru gadu. Vienalga, vai tu atrodies Anglijā, Īrijā, Vācijā vai Krievijā. Ar AMIGO ārzemi tarifu zvani par nieka. 9 centīmiem minūtē! AMIGO zemcenu tarifs ārzemēm. Zemcenu zvani uz jebkuru valsti pasaulē tikai par 9 centīmiem minūtē. AMIGO zemo cenu mobilie sakari.